liels prieks runāt latviešu valodā, jo visiem zināms, ka tā ir valoda, kuru noteikti dzirdēja Rihards Vāgners, kamēr viņš 2 gadus uzturējās Rīgā kā kapelmeistars, un noteikti viņam būtu ļoti patīkami atkal dzirdēt šo valodu. Ir skaidrs, ka viņš devās prom no šīs pilsētas apgrūtinošu apstākļu dēļ, un dodoties prom, viņš iestrēga mūžībā tieši ar šo klīstošā holandieša tēmu, jo skaidrs, ka tā ir pirmā opera, kuru pasaule atzina, kur atzina arī pats Vāgners. Un tas ir ļoti simboliski, ka aplis ir noslēdzies, nu, tas nav noslēdzies, bet aplis ir atkal apgājis savu loku, un atkal šis klīstošais holandietis atgriežas Vāgnera pilsētā, izgājis cauri laikiem, izgājis cauri daudzām vēsturiskām peripētijām, bet joprojām nesdams šo savu mūžīgo ideju par cilvēku, kurš nekur nerod mieru, kurš nevar atrast savu laimi, savu laimīgo būtību, un kurš tādā jūrā, miglā vai arī debesīs, tādā mirāža atspulgā ierauga tikai sevi. Un šis attēls, sevis attēls, ko viņš tur ierauga, ir drūms, pabais un nav pilns ar dzīvības traumēm. Un tas ir šis, manuprāt, šī spoku kuģa, šī klīstošā holandieša jautājums, kāpēc mēs bieži dzīvi esot sevi tomēr saskatām kā nedzīvu, kā mirušu. Un lai mēs atkal sasniegtu šo dzīvību, manuprāt, ir jāatgriežas Rīgā, atkal jāskarās ar Vāgneru un jāļaujās šim mūžīgajam Vāgnera palaistajam laika ritulim. Mans pirmais klīstošais holandietis tika dziedāts šeit Latvijā, Rīgā. Ja nemaldos, tas bija 2003. gads. Burtiski ar to brīdi arī sākās mana Vāgnera operas dziedātāja karjera. Patīkam, ka Rišars Viesturs Kairišs ļoti labi zina, ko viņš grib. Konkrētā mizanscēnā uzstādīt, un tad mums tāds veselīgs, radošs darbs, kurā es kā solists arī šeit tad viņam piedāvāju varbūt tomēr labāk šādu variantu vai šitādu, un tad mums šis radošums ir tāds kopējs. Klīstošais holandietis krastā iekāpja pēc 7 gadiem, un šie 7 gadi sasaucās ar pasaules radīšanas 7 dienām, jeb nedēļu, kas ir aplis. Un tad šīs 7 dienas, jeb cikls, arī noved pie šīs atkārtošanās. Vizuālā dramaturģija, jeb scenogrāfijas un kostīmu ideja ir balstīta 3 pamatdomās vai pamatjēdzienos, kas ir laiks, ceļš un gaidīšana. Un tie ir arī tie pamatjēdzieni, uz kur tiek būvēta arī tālākā vizuālā virzība vai vizuālās tēmas, kas no tā izaug, kas ir mirāža, spogulis, atspīdums, atkārtošanās. Un, jā, viss cimsts no mūzikas garu, no Vāgnera mūzikas un arī no libreta. Un tur arī ir visi šie kodi, kur vienkārši mums ir jāmēģina vizuāli iedzīvināt. Un, protams, viss pamats ir šis mīts vai stāsts par holandieti, kurš ir šis jūras ceļotājs un arī par Zentu. Un, ja sāk vai runā par pašu finālu, tad svarīga doma vai ideja, no kuras kaut kas varēja sākt arī dzimt, ir par to, ka Zenta, lecot no klints, mēģinot ielikt jūrā, patiesībā ielec debesīs, kas arī ir tāda spoguļa attēlā vienotram.
Un tā sākas kaut kāda domāšana par to, kā slēgt vaļā vispārējo materiālu. Tad dzīve var iedomāties kā līniju, un dzīve var iedomāties kā arī apli. Tad, lai izkļūtu ārpus dzīves, tev ir jāizkāp ārpus apli. Mēs tiešām dziļi ticam un visu esam, kas mūsu spēkos, vizuāli darījuši un kas ir Vāgnera mūzikā patiesībā arī rakstīts, ka viņi apvienojas un viņi augšām ceļas apgaroti un apgaismoti. Un tad to mēs arī mēģinājām viņiem sniegt Holandentim un Zentai satikties un būt kopā. Jā, šī atmosfēra un šī piepildītība muzikā ir tā, kas, domāju, arī sasniedz klausītājus. Un mums pašiem kā dziedātājiem arī ļoti interesants uzdevums. Ar lielu prieku esmu Latvijā. Un, interesanti, ka šis projekts arī tāda Latvijas simtgades zīmē. Un šī ideja, kad solisti ir no visām 3 Baltijas republikām, ir ļoti apsveicama un ļoti labi, ka tieši tik kvalitatīvi solisti ir pieejami.